Runājot par sirds veselību, ierosinu atcerēties to, kas rakstīts medicīnas ABC. Cilvēka organismā ir apmēram 4,5 litri asiņu. Krūškurvī novietotās sirds visu mūžu sūknē asinis un apgādā ar tām visas ķermeņa daļas. Uztur mūsu dzīvību. Sirds ir tik spēcīgs sūknis, ka nav vajadzīga pat minūte, lai asiņu šūna izceļotu cauri visam ķermenim un atkal atgrieztos sirdī. Ceļojot pa asinsvadiem, asins nes skābekli un sagremotās barības vielas uz visām ķermeņa daļām. Prasīšu skaidrojumu kardioloģijai Dacei Zalmanai, ja es pareizi saprotu, mana sirds veselība ir atkarīga no maniem asinsvadiem. Tieši tā. Kas ir šie faktori, kas to ietekmē? Asinsvadu spēja tikt galā ar savu funkciju, tā ir saistīta ar asinsvadu sieniņu elasticitāti. Un to savukārt nosaka vairākie riska faktori, kas ir tie varētu būt ietekmējumie un neietekmējumie. Pie tiem, ko mēs diemžēl nespējam ietekmēt, būs vecums, jo lielāks vecums, jo tas risks ir lielāks. Un tomēr risks ir lielāks arī vīriešu dzimumu. Karjera nozīme ģimenes anamnēzē, respektīvi, kādas ir bijušas saslimšanas ģimenē, vai tur ir bijuši insulti, infarkti, hipertenzijas, jā, tas viss tomēr atstāja ietekmi. Pie ietekmējumiem riska faktoriem es gribētu pieminēt cukura līmeni asinīs, respektīvi slimniekiem ar cukura diabetu tas risks ir lielāks, paaugstināts holesterīna līmenis, asinsspiediens, kā arī smēķēšana un fiziskā aktivitāte. Jūs varat tā vizuāli man pastāstīt, kas notiek, piemēram, cilvēka asinsvadā, ja, piemēram, es neesmu pietiekami kustīgs. Es daudz ēdu, skatos televizoru, man patīk, ko rāda televizoru. Labi. Katrā ziņā tas, kas notiek asinsvadā laika gaitā, asinsvada iekšējā sieniņa endotēlijs, viņš kļūst biezāks, izmainās struktūra un tur sāk izgūstnēties kalcija oksalāts. Restīv, asinsvads kļūst rigidāks, viņš nespēja paplašināties, bet pakāpeniski, protams, aterosklerozes procesam progresējot, var attīstīties arī pangas. Tie ir endotēlija bojājumi, kuros izgūstnējas arī tauku šūnas, kas ir pārklātas ar plānāku kapsulu, bet šīs vietas, ar ko ir bīstams, tās pangas ir ļoti nestabilas, tās var tomēr arī plīst, un tad šajās vietiņās var pielipt trombi, kas izraisa fatālas sekas, tur var būt infarkti, tur var būt insulti, ja, un vēl ir novērots, ka ir tāda paradoksāla asinsvada sašaurināšanās tajā pangas vietā. Vai sirds asinsvadi un pats sirds atjaunojās, piemēram, lietojot uzturu bagātinātāju, vai tas kaut kā veidā rosina sirds atjaunošanos un asinsvadu uzlabošanos? Patiesībā ir tā, ka aterosklerozes radītie efekti, viņi diemžēl ir neatgriezeniski, bet tas, ko mēs varam darīt, ja mēs varam to procesu mazliet palēnināt, jeb arī apturēt labākajā gadījumā. Mēs esam runājuši par grāmatu, kā ēdīs, tā dzīvosi, autora Džiljana Makīta, un šeit precīzi, ja kāds sako līdzi 138. Lapusē, ir teikts, detoks dienā noteikti jālieto arī uzturā bagātinātāji, kas veicina aknu, zarnu un šūnu attīrīšanos, kas stiprina organismu. Un šeit ir pieminēta viena teikrota linsēklu eļļa dienā. Linsēklu eļļa ietilpst arī uzturu bagātinātājā Vita K2. Par linsēklu eļļas nozīmi mēs jautājām dietoloģei Lailai Mējai. Linsēklas ir ļoti vērtīgs dabas produkts, kas satur ļoti daudz bioloģiski aktīvas vielas. Linsēklās ir šīs omega-3 taukskābes, kas gan nav gluži tādas pašas, kā tās omega-3 taukskābes, kas atrodamas zivīs, par kurām mēs visi zinām, cik tās ir nozīmīgas, gan sirds asinsvadu sistēmai, gan nervu sistēmai, smadzenēm un ļoti, ļoti locītavām un daudzām citām slimībām. Bet organismā tās spēja pārveidoties par šīm te efektīvajām omega-3 taukskābēm. Omega-3 taukskābes ir tiešām pierādīta ar ļoti plašu darbības spektru. Tās gan palīdz mazināt holesterīnu, triglicerīdus, palīdz normalizēt lipīdus asinīs. Tām ir pretiekaisuma darbība, un tas ir ļoti svarīgi, jo šie iekaisuma procesi tādi nemanāma organismā notiek arī sirds asinsvadu slimību gadījumā. Vitamīnam D arī liela nozīme organismā, ieskaitot arī sirds asinsvadu sistēmu. Vita K2 es iepazinu
tā nejauši, jo mana meita bija viņa iegādājusies. Un man tieši interesēja tas, ka tur ir linsēkļu eļļa. Jo es atcerējos, ka man vecmāmiņa kādreiz teica, ka linsēkļu eļļa ir tā labākā, kas varbūt sievietes organismam ir vajadzīgs. Tad mana māma kādreiz linsēkļu eļļu jau tādu, kā tādu lietoja. Sapratu, ka šī vasara man daudz labāka bija nekā iepriekšējā. Tas ir, jo faktiski karstumas ļoti grūti pārcieš, un iepriekšējās vasaras vienmēr bija nogurus ļoti, bet šinī vasarā es jūtu, ka man ir daudz vieglāk visu to karsto laiku pārciest. Man varēja iet un strādāt arī karstā laikā un visur, un nejūtos nogurus tik ļoti. Nu, sirds jau ir tā, kas dot no spēku, vai ne? Vai jums ir bijusi iespēja iepazīties ar šo uzturu bagātinātāju? Jūs minējat, ka sirds veselības uzlabošanai ir jālieta uzturu bagātinātāju? Jā, es gribētu atzīmēt, ka tas ir jauns un interesants preparāts, gan pateicoties sastāvā esošai linsēkļu eļļai, gan arī K2 vitamīnam. Patiesībā ar K2 vitamīnu ir interesanti, tā pētījuma ir aizsākti salīdzinoši nesen 1929. Gadā. Pirmais bija Dāņu profesors Doms, kas ir iesācis pētījums. Bet vēlāk viņa darba interesēja arī St. Louisas universitātes profesoru Edvardu Džuisu, un kopā viņa darba tika gratulēti ar Nobela prēmiju, jā, 1943. Gadā. Bet joprojām, protams, pētījumi par K-vitamīnu ietekmi turpinās, un principā pēdējie atklājumi ir ļoti interesanti un daudzsološi. Tagad dosimies uz aptieku, jo kurš gan labāk varētu zināt par Vita K2 ietekmi kā farmaceits? Mēs visi rūpējoties par savu veselību, par kaulu veselību, matu un nagu skaistumu, lietojam kalcija preparātus. Bet nevienmēr ir tā, ka kalcijas nokļūst mūsu kaulos, nagos, matos un ādā. Tas mēdz arī uzkrāties mūsu asinsvadu sieniņās, tādā veidā asinsvadus padarot trauslus, neizturīgus un samazinās asinsvadu diametrs. Vitamīns K2 mūsu organismā aktivizē kādu īpašu olbaltumu, kas atrodas asinsvadu sieniņās un kas atbild par asinsvadu apkaļķošanās inhibāciju. Kā rezultātā mūsu asinsvados neveidojās kalcija un holesterīna lieli kristāli, kuri būtiski ietekmē asinsriti caur asinsvadiem. Īpaši liela vitamīna K2 nozīme ir sirds un galvas asinsvadu veselībai. Vitamīns K2 kopā ar linoēļu būtībā darbojās kā asinsvadu ieeļotājs. Asinsvadi kļūst elastīgāki un spēcīgāki. Asinsvadu apkaļķošanās neskar tikai gados vecākus pacientus. Šis process var sākties arī daudz agrāk, vienkārši mēs to nejūtam. Savukārt, kad process ir sācies un mums ir radušās sūdzības, varētu būt arī krietni par vēlu. Tad būs nepieciešams doties pie ārsta un noteikti šī ārstēšana būs nopietnāka un sarežģītāka. Un kā rāda Rotterdams pētījums, pacienti, kas lietojas 10 gadu laikā pastiprināti vitamīnu K2, uzrāda daudz zemāku asinsvadu apkaļķošanās līmeni nekā tie, kas to nav darījuši. Tāpēc rūpēsimies par saviem asinsvadiem laicīgi, jo, kā zināms, mēs esam veci tik, cik mūsu artērijas. Turpinājumā kāds noderīgs padoms, kur ieteiks mūsu medicīnas eksperts Māris Belte. Šodien runāsim par locītavām. Dažādi sarežģījumi ar locītavām gadās pusei no iedzīvotājiem vecumā no 50 gadiem, īpaši sievietēm. Un ne tikai. Dažādas problēmas mēdz gadīties arī jauniem cilvēkiem, kuriem ir pastiprināta fiziska slodze, un arī sportistiem. Par to arī runāšu ar savu sarunu biedru, medicīnas ekspertu mūsu raidījumā ārstu un arī SIA Eko Med valdes priekšsēdētāju Māri Belti. Labdien! Labdien! Kas tad ir tie faktori, kas izraisa nepatikšanas ar locītavām? Nu, redziet, ka cilvēks izdomā, ka viņš vairs negrib būt mērkaķis un dzīvot kokos, bet staigāt uz divām kājām, tad tā slodze uz ceļu locītavām, būšu locītavām pieauga diezgan, dēļ tā mēs ciešam. Tas jau ir diezgan sen. Nu, jā, bet salīdzinot ar visu evolūciju, tas nav tik sen, un arī tāpēc mums arī vēnu problēmas ir biežāk, bet nu, šodien pa locītavām, un arī tas, ka mēs dzīvojam daudz ilgāk, kā mēs dzīvojam agrāk. Protams, ka tās locītavas novalkājās, skrimslis nodilst, un sākās sāpes. Jā, populārākā diagnoze, ja ir osteoartrīts, jeb osteoartroze, jā, tad
Nu, un tur arī tā biežāk ir sievietēm, ka mēs redzam, ka šīs kājas paliek deformētas, un tas galvenais simptoms ir sāpes. Un sāpes var būt tik dramatisks, ka pat reizēm ir jāprotezē šīs locītāvas, ka nekāda vairs precēpa līdzēki nelīdz. Tad mēs šodien varbūt runāsim, kā varētu attālināt to momentu, kā pasargāt to skrīmsli. Vai ir kādas locītāvas, kuras cieši visvairāk no šīs lietas? Jāsaka tā, protams, kur tā slodze ir lielāka. Es jau tā kā sāku ar to mērkaķi, protams, ka tās ir kāja locītavas, vairāk gūžas un ceļa locītavas. Ja? Bet, nu, protams, ir saslimšanas, pie kurām, sistēmiskas saslimšanas, pie kurām cieš arī sīkās locītavas. Ja? Tas būtu reumatoloģijas lauciņš, populārāk ir reumatoīdais poliartrīts. Arī tur, protams, ir vēlami šie preparāti, kas palīdz skrīmsli barot, bet droši vien, ka tad nepietiek, tad ir nopietnāka situācija. Tas populārākais ir vienkārši skrīmšļa novalkāšanās. Šajā brīdī gribētu mūsu sarunā iesaistīt arī ģimenes ārsti Daci Pastari, kura izteiks savas domas, kas ir nepieciešams mūsu locītavu veselībai. Mūsdienās miljoniem cilvēku visā pasaulē cieš no ļoti izplatītas saslimšanas kā osteoartrītes. Šai slimībai ir raksturīgas sāpes, kustību traucējumi, stīvums, deformācija pārsvarā lielajās locītavās. Osteoartrītam progresējot attīstās un tiek traucēta cilvēka ikdienas dzīve un sociālās aktivitātes. Modernajā medicīnā osteoartrīta ārstēšanā pārsvarā lietoja līdz laikam pretsāpju zāles, kas mazināja osteoartrīta galveno simptomu sāpes locītavās. Smagākos gadījumos tiek veikta endoprotezēšana, kad dabiskā locītava tiek nomainīta ar mākslīgo locītavu. Pēdējā laikā lielu popularitāti ir ieguvuši dabiskie profilakses līdzekļi, pamatoti, un viens no populārākajiem ir glikozamīnas viela, ko iegūst no vēžveidīgajiem. Bet zinātnes jaunākās atziņas vēsta, ka tas nav vienīgā viela. Chondroitīns glikozamīnam līdzīgā viela darbojas plašāk uz locītavu, ne tikai aizkavē locītavas skrimšļa noārdīšanos, bet arī atjauno locītavas šķidrumu savā veidā ieļoto locītavu. Bostonas universitātes zinātnieki ir apkopojuši visu informāciju par pētījumiem, kas veikti attiecībā uz osteoartrītu un chondroitīna un glikozamīna lietošanu šiem pacientiem. Un secināts, ka chondroitīns ir efektīvāks, savukārt glikozamīns ir vidēji efektīvs, bet apvienojot šīs divas vielas vienā līdzeklī tika radīti preparāti, kas ļoti labi gan pasargā locītavas no osteoartrīta, gan tās ārstē. Biežāk slimo gados vecāki slim pacienti, cilvēki, bet piemēram sportistiem pie lielām un neadekvātām slodzēm arī tiek bojātas locītavas un risks ir ātrāk attīstīties osteoartrītam. Esam atkal atpakaļ studijā un tagad pievērsīsimies tieši preparātam Joint Protection. Skatītājs noteikti interesē, kāpēc viņiem vajadzētu izvēlēties tieši šo preparātu savu problēmu risināšanai. Jā, Joint Protection ir viens no tiem retajiem preparātiem, kurā ir fiksētā kombinācija gan laba deva pietiekoši liela glikozamīna sulfāta un chondroitīns klāt. Glikozamīna sulfāts ir 500 mg vienā tabletē un 400 mg chondroitīna sulfāts, kas ir ļoti laba deva, ja lieto vienu tableti dienā, lai nerasto šīs problēmas profilaksē, kam ir pastiprināts slodzes. Tieši tā, savukārt, ja jau ir nepieciešams terapeitiskais efekts, mazināt sāpes jau simptomus, tad vajag divas tabletes dienā. Vienu tableti divreiz dienā. Jā, un cik ilgu laiku vajadzētu lietot tādu palielinātu devu? Tā rekomendācija ir 3 mēneši lietot, skatīties, un tad, ja, protams, ja šīs sāpes mazinās, tad var mēģināt pāriet uz vienu tableti dienā, bet, protams, jāsaprot, ka ja tas skrimsls ir padils, ka nu, jaunu jau viņš neieliks iekšā un viņš palīdz tā kā reģenerēt, uzlabot šo funkciju, eļot labāk un tā sāpes mazinās, bet ja jau šīs problēmas sākās, tad, protams, ka labāk tad ir lietot visu laiku un domāt par savām locītavām. Protams, arī Joint Protection viens neko neatrisinās, ir ļoti laba lieta fizioterapija, pareizi vingrinājums, sabalansēta slodze speciālista pavadībā, kurš Tas, protams, tas viss ir spēkā tie citi nemedikamentozie pasākumi. Vai nevar pārspīlēt mazliet ar šo preparātu, vai nevar ko ļaunu nodarīt organismam, ja pārāk daudz to lieto?
No glikozamīna nekas slikts nebūs. Viņš vienkārši izvadīsies ārā. Tā ir dabīga viela, ko jau organisms sintezē. Un tikai tā problēma, ka nu, mums jau ilgi dzīvojot, mums vairs nav šī spējas tik labi sintezēt, kā vajadzētu. Jā. Es domāju, ka mēs varētu atgriezties pie tēmas par sportistiem, kuriem ir īpaši svarīgi saglabāt labu locītavu veselību. Mēs satikāmies ar Latvijas kērlinga izlases sportistiem. Mums ļoti interesē, kā viņi rūpējas par savām locītavām. Nu, sportistiem it īpaši, piemēram, kērlingā ir ļoti daudz problēmas. Tīpaši var redzēt garderobēs, piemēram, sievietes velk virsū tos ceļu sārgus. Jo, kā redzat, tas sanāk visu laiku tupties un ir liela slodze, kad atsperas, tīpaši vienai kājai. Un ļoti daudzām sāp ceļi un daudz saku velk tos ceļu sargus, arī vīrieši velk ceļu sargus un tā ir problēma. Arī no manas pieredzes no tenisa, jo es esmu tenisa trenere, tur arī ir daudziem problēmas ar ceļiem, jo tur arī sanāk daudz lecienu, daudz skriešanas, daudz iesēdienu un līdz to arī tur ir problēmas ar ceļiem. Ja tā salīdzina, tad drīzāk kērlingā pat ir vairāk ceļu problēmas. Ir jau daļa ārsta, kas parasti, man it īpaši man pašai tā bija, ka man sāpēja ceļi. Un es aizēju pie ārsta un saku, man sāp ceļu locītavs. Viņš pārbauda, iesaka, nesporto. Nu, aktīvam sportistam, ja tu pasaki nesporto, nu tas ir. Un, protams, daļa ārsta saka, jā, beidziet sportot. Bet sportā ir pieņemts ar to cīnīties. Un tad pirmām kārtām jau ir svarīgi regulēt slodzi. Jāstāst, cik cilvēks ir spēcīgs, kāda viņam fiziskā sagatavotība, līdz ar to nevar dot švakam cilvēkam tur taisīt pietupienus ar stieni, protams. Jādozē slodze pareizi. Tad, protams, ir speciāli tādi vingrinājumi, kur trenē ceļu locītavas. Viens no tiem ir 90 grādu leņķi, jāsēž pie sienas kādu minūti. Un tad es pat arī taisu šos vingrinājumus, un kas tiešām ļoti palīdz. Un, protams, arī jātrenē kāju muskulatūra, kas satur ceļu locītavas. Līdz ar to arī tad novērš šīs ceļu problēmas. Nu, lūk, vai jums ir kas piebilstams pie tā, ko teica sportisti? Jā, nu, par tiem pētījumiem jāsaka, arī Joint Protection ir Latvijā laba pieredze, tā kā... Mēs gribējām pārbaudīt, tas gan jāsaka ir apmēram 7 gadus atpakaļ, vai tiešām tā Bostona zinātnieki pareizi izpētījuši, ka tā kombinācija ir tik laba un veicām lietošanas novērojumu, kurā Latvijā ārsti ieteica saviem pacientiem joint protection un jāsaka, ka tiešām apstiprinājās, ka sāpes mazinājās un ne tikai sāpes, arī stīvums un tā krepitācija, ka locītavā jūt, ka tur tā kā, nu, kaut kas tur ir iekšā, tā kā krakšķi mazliet arī tas mazinājās. Paldies par sarunu.